Gribu redzēt murkšķi? Jā. Lielo murkšķi. Sarīgi. Nu, pakāp tev uz manīs. Kādā karstā jūlija pēcpusdienā žurnāls Mājas viesis devās ciemos uz Iecavas novada zemnieku saimniecību Dobuļi, kas gadu gaitā pārtaps par mini zoodārzu. Šī ar tūris mums ir 9. sezona, bet lai visu šo kolekciju savāktu, jau ir 11 gadi ir pagājuši. Zvēri, nu, 200 galvas kopumā, ja, un no tām... Ar četrām kājām ir 60. Jā, un pārējā ar divām kājām, un, protams, tās ir putni. Protams, kolekcija katru gadu tiek papildināta, un arī šogad viņa tiks papildināta atkal ar jauniem dzīvniekiem. Lielākoties ir māja dzīvnieki un ir arī eksotiskie. Dzīvnieki tiek turēti un audzināti tā, lai viņi nāktu uz kontaktu ar cilvēku, jo tomēr mēs zinām, ka mēs vai nu liels vai mazs, mēs skatāmies ar rokām, nevis ar acīm. Ja? Mēs to šeit arī atļaujam, ja? Bet, nu, protams, ir līdz zināmai robežai. Tomēr tie ir dzīvnieks, tas mums ir jāatcerās visiem, ir, ja? un gluži jau visu žmaidzīt un murcīt nedrīkstēs. Cilvēki uzdod jautājumu, kas ir mīļākais dzīvnieks ir, ja? Ir tā, kad viss ir mīļi. Nav tādi... Neviens netiek speciāli izcelt. Neviens, ja? Netiek. Nu, ko mums vēl varam izcelt? Ja? Nu, viss kaut ko. Viss kaut ko, jo, teiksim, tos pašus degunlācīšus, jenotus, dzeloņcūkas, vai ne? Tā kā, nu, tas ir kas no eksotīks, vai ne? No māja dzīvniekiem aklo, atkal anglo-nubijas kazas. Tas ar četriem jā, ragiem. Jā, tas ar četriem ragiem. Tā kā, nu, viss pilnīgi tas, kas pie mums ir, tas ir, lai cilvēkiem būtu interesanti redzēt, apskatīties, vai ne? Nu, mums atkal interesanti nodarboties. Patreizajā momentā mums ir divas degunlācītes, jā, viņām vārds ir māsas Otīlijas, jā. Bet, nu, plānā, protams, ir iegādāties viņam. Vīru, ja, lai būtu interesants bars jau tam dzīvnieciņiem. Viņiem ir jau ir tāds raksturiņš, tā kā bišķi mazam mērkaķēnam. Viņi ir nenormāli ziņkārīgi, varbūt taisni tas arī viņus izceļ. Ja. Ka viņiem gribas netik vien paskatīties ar atšķilēm, ja, bet viņi savu deguntiņu pārbaudīs ar savām rociļēm, visu attaisīs un pārbaudīs, ja, vai tās kurpes ir atverams, vai kas tajā kabatā atrodas. Ejot pie viņa iekšā, jā, viņš ir pierads pie tevi, viņš var uzkāpt tev uz galvas, viņš tev pārbaudīs, vai tev ausis ir tīras, ja? Vai tev matos nav blusas, ja? Pārbaudīs, kas aiz krekla ir. Viņš ļoti, ļoti ziņkārīgs, ja? Un neko sliktu tev neizdarīs. Bet vienmēr jāpatur prātā, ka zobiņi kaut te mazi, bet asi viņam ir. Ja? Jāteic, ka dažādu zvēru Dobļos ir tik daudz, ka visus izrādīt apmeklētājiem nemaz nav iespējams. Žurnālā Mājas viesis saimnieki ar prieku izrāda arī savus mīluļus iguānu un lapsiņu, kas parasti apmeklētājā cim paliek apslēpti. Iguāna, nu, pie mums, te, teiksim, citur viņš nevar dzīvot kā tikai mājās mūsu guviņšē, ja? Lapsiņa ir tāpēc viņa tāda tiek visu laiku radināt par rokām, jo ir, mēs pieradinām dzīvniekus. Ir dzīvnieki, ar kuriem mēs strādājam, kā... Jā, un kurus dresējam, jo neesmu vēl vizinoši, ja? Tu, kā paņem dzīvnieku, ja tu sāc ar viņu nodarboties, tu sāc saprast, ja? Kas viņam labāk garšo, kā iemācīt viņam vārdu, ja? uz ko viņš pildīs to komandu. Ja? Saprotat, tā ir vesela tāda nodarbošanās, tā ir. Ja? Un mēs abi divi esam slimus to. Mums patīk tas vienkārši.